Mums katram ir vajadzīgs kāds, kas mums tic. Un nedomā, ka tu esi tas, kas tu esi, no tā vien, ka tu pats esi sev ticējis. Kāds par tevi ir ticējis? Kāds tev ir palīdzējis, kāds tev ir uzmundrinājis, kāds ir cēlis iedrošinājis? Kaut arī mums ir spēja pašiem sevi motivēt, taču tas, ar ko mēs sevi motivējam, nenāk no mums pašiem. Ir kāds, kas par mums tic. Es zinu to, kas ir vajadzīgs tev šodien. Mācītājs vienmēr zina, kas tev ir vajadzīgs. Un es vienmēr par to pārliecinos katru reizi, kad pēc dievkalpojuma pie manas nāk cilvēki un saka, tas bija tieši tas, kas man šodien bija vajadzīgs. Kā tu visu to varēji zināt? Es nezinu, kā es to varēju zināt, bet Dievs atklāja to, kas ir precīzi šodien tev vajadzīgs. Lūk, ko man Dievs atklāja, ka tev, nu, varbūt tas tieši šis te teksts nebūs precīzi tikai tev, bet mums visiem ir kaut kāds spiediens. Saki, spiediens. Spiediens. Jeb mēs zinām, ka kaut kas mūsu dzīvē ir jāmaina. Vai tu jūti sev kaut kādu spiedienu? Reizēm tas var būt viegls, reizēm tas var būt pat smags spiediens, ka tu zini, ka tev ir kaut kas jāmaina. Tā varētu būt tāda sajūta, ka tu kaut ko esi aizmirsis mājas, ka tu esi aizmirsis gludekli ieslēgt. Un tu zini, tas ir steidzīgi, tev kaut kas ir jāizmaina, kaut kas ir jāizdara. Kad skolnieks turpina no rīta gulēt, kaut arī viņam jādodas uz skolu, viņam nav tāda brīva laba sajūta. Viņš zina, kur viņam ir jābūt un zina, kāds būs sekas. Un tāpat arī mums, ikvienā sfērā, lai kā tā nebūtu, pie mūsu rakstura, mūsu ģimenes dzīve, grupiņas dzīvē, tavā izaugsmē kā līderim, grupas vadītājs, visas grupiņas dzīve, arī draudzes dzīvē, tavās finansēs, tavā biznesā, tavās nodarbēs, tavos hobijos, itin visā, ir kaut kādas lietas, ko Dievs mums rāda, norāda, atklāja, kur mums ir jāiet tālāk, jāiet uz priekšu. Un tad ir viegls spiediens, un kā jau es teicu pagājušā svētdienā, svētais gars nespiež. Svētais gars neterorizē, neuzspiež. Viņš ir džentlmenis, kas viegli klus runā. Tu zini, ir apsūdzētais, kas izdara spiedienu, taču nevienmēr var tā mierīgi atšķirt. Tā mierīgi atšķird, vai šis spiediens ir no Dieva vai no velna, bet nu, tas ir jāiemācās. Taču spiediens ir, un jebkurā gadījumā, vai viņš ir no Dieva vai no velna, mums ir jāspēr soļi, lai to mainīt, jāiet uz priekšu. Kad man svaidīja par mācītāju daudz gadus apakaļ, tad kāds cilvēks, kurš man apsveic, viņš teica runu, viņš teica, to novēlu, lai to nekad nepietiktu ar to, kas tev ir šodien. Un man nekad nepietiek, es vienmēr gribu vairāk. Vai tev pietiek ar to, kas tev ir šodien? Ja tev nepietiek, ja tev ir tā sajūta, ka tev nepietiek ar to, kas ir šodien, tā varētu būt tāda sajūta, ko piešķīrs tev ir Dievs. Svētais gars, viegli runā. Arī pašam tev ir vēlme vairāk sasniegt. Reizēm šis spiediens kļūst neizturams. Reizēm vēlns sāk apsūdzēt. Tu nekas neesi, tu neko nevar, tev nekad nekas nesanāks. Un es zinu, ka šodien ir spiediens, un Dievs atlāja, ka daudziem no mums šeit šodien ir spiediens par to, ko viņi nav spējuši izdarīt. Tu neesi spējis to izdarīt, varbūt tev kādas lietas, ko tu esi atlicis jau ar gadiem. Un es zinu, ka te ir cilvēki, kuri ir atlikuši ļoti svarīgus lēmumus ar gadiem. Te neiet runa par vienu mēnesi, ka tu kaut kur esi iekris, kaut kur esi pakris, vai tu kaut ko esi nobremzējis un apturējis. Te iet runa, ka ar gadiem, viens gads, divi gadi, trīs, četri, pieci, pat desmit gadi var paiet, un tu joprojām zini. Tu joprojām zini, kas ir jāmaina, un joprojām tu to nedari. Bet visam ir kaut kādas robežas. Visam ir kaut kādas robežas. Vienīgi Dievs ir bezgalīgs, vienīgi viņam nav robežas, taču viņš tiešām, patiešām ir nospraudis robežas, un visam ir kaut kāds pacietības mērs un žēlstības mērs. Un lūk, tāpēc, kad mēs kaut ko neesam spējuši izdarīt, kaut kāds lēmumus pieņemt vai tos paveikt.
Un visvairāk mūsu pašu nevēlēšanās dēļ. Ne tāpēc, ka nevaram. Ir lietas, kur mēs vienkārši nevaram šodien, bet ir lietas, kuras mēs nevēlamies. Mēs tik ļoti esam iemīlējuši kaut kādas lietas un neko nevēlamies mainīt. Un lūk, ko Jēzus saka tev šodien. Lūk no Dieva sirds. Es mīlu tevi. Es domāju par tevi citādāk, nekā tu par sevi. Un es ticu tev. Tu to izdarīsi. Un pēc tam Dievs saka, tu esi. Jūs esat. Tu esi. Es griežos pie tevis personīgi ar Dieva vārdiem. Tas ir Dieva vārds. Jūs esat. Zini, Jēzus tic tev. Neatkarīgi no tā, ko tu neesi izdarījis. Neatkarīgi no tā, kas tev vēl ir jāizdara. Jēzus tic tev. Neatkarīgi no tā, ka tev pat nav vēlms kaut ko mainīt, vai iet uz priekšu, vai celties. Un iet tālāk. Jēzus tic tev. Ja arī tu pats sev netici. Ja tu pats sev nolaidz jau rokas un vairs nevēlies neko mainīt, Jēzus tic tev, ka tu mainīsi. Jēzus tic, ka tu celsies un iet tālāk. Ir kāds, kas tic, un ja ir kāds, kas par mums tic, tad visticamāk mēs mainīsimies. Halleluja! Jēzus tic tev. Saki, Jēzus tic man. Pasaki to kaimiņam. Jēzus tic tev. Ir ļoti svarīgi, ka mēs zinām, ka kāds mums tic, un vēl svarīgāk ir zināt, ka visvaranais Dievs, žēlstības pilnais, pacietīgais, mīļotais Dievs, tēvs debesīs, tic man. Cilvēki ticība ir viens, bet kā Dievs skatās uz tevi. Un ļoti svarīgi ir pareiza mācība. Pareizai mācībai, pareizam Bībeles traktējumam ir ārkārtīgi svarīga nozīme. Ja draudzē nemāc par to, ka arī viņa brūcē mēs esam dziedināti, gan garīgi, gan emocionāli, gan fiziski, tad arī mēs nebūsim dziedināti. Mēs varam aprobežoties tikai ar to, ka esam glābti no grēkiem un tā arī dzīvot, gaidot savu debes balvu. Un šeit ir uz zemes, mēs palaižam garām veselību. Tāpat arī par finansēm, ja mēs nemācām pareizi, ko māca Bībele par finansēm, ko Jēzus grib attiecībā par mūsu labklājību, ja mēs tam nemācām, tad tas arī nebūs draudzē. Un tāpat arī, ja mēs nezinām un nemācām, ka Jēzus tic man, mūsu pašvērtējums būs zems. Zems pašvērtējums. Mēs daudz slimojam ar mazvērtību. Šim uzmācīgajām domām. Tikai ne es, varbūt kāds cits to var, bet tikai ne es, draugs, Jēzus tic, saka, Jēzus tic man. Tad nu lūk. Mateja evaņģēlijā, 11. nodaļā, no 2. panta līdz 15. Mateja 11. no 2. panta līdz 15. Jānis Kristītājs, kuru Dievs sūtīja pirms Jēzus, lai sagatavotu Jēzu un ceļ. Jānis Kristītājs, kurš bija Kristīs Jēzus, kurš atzina viņu par Dievu dēlu, kurš mācīja savus mācekļus, kurš mācīja cilvēks par to, ka viņš ir tas, kurš nāk pēc viņa, kam viņš nav cienīgs par kurpes, siks un sasiet, kurš pilnīgi bija pārliecināts par to, ka Jēzus ir kungs, Dievs, Mesija, glābējs, ko visi Izraels gaidīja. Šis pats Jānis Kristītājs kādā brīdī rakstīs, ka viņš sāk šaubīties par to, ka Jēzus ir Dievs. Viņš sāk šaubīties. Un viņš sūtīja divus savus mācekļus. Un teica, lai iet pie Jēzus un jautā, vai tu esi tas, kam jānāk, ja vai mums citu gaidīt. Viņš pēkšņi apšauba Jēzus dievišķību. Viņš pēkšņi sāka domāt tāpat kā farizēji. Viņš ir cilvēks un darbojas vēlna spēkā un tam līdzīgi. Pie tam viņš pasaka savu mācekļu. Viņš saienda arī savus mācekļus, viņš sūta mācekļus prasīt to. Viņš iesaist šaubas mācekļos. Vai tiešām Jēzus ir kungs? Tu zini, kas ir pats lielākais grēks, draugs? Tu domā, tas ir nieks, ko es tagad tev saku, ko Jānis izdarīja. Tas ir nieks, tas nav nieks, draugi. Ja tu būtu piedzēries vai kaut ko tamlīdzīgi izdarījis, tur kaut ko sportnieks paskatījies vai tamlīdzīgi, draugs, tas nav tik briesmīgi. Par konkrēti ir rakstīts, kad Jēzus saka, kas mani tur zaimo un tā tālāk, tas vēl ok. Bet kas svēto garu zaimo, tam ne mūžam nebūs piedošanas. Ko tas nozīmē? Tie cilvēki, farizei, kur uzskata, ka viņam ir savu izpratni par Dievu un neko netaisa mainīt. Tie, kas neazīst Jēzus par savu glābē, viņi neazīst Jēzus par kungu, par Dievu.
Lielākais grēks ir noliegt to, ka Jēzus ir kungs. Lielākais grēks ir noliegt Dievu, kurš nāca uz zemes cilvēku miesā. Tas ir pats lielākais grēks. 21. datumā šeit būs Ziemassvētku dievkalpojums. Ko mēs šeit atzīmēsim? Jēzus piedzimšanu. Dievs nāca uz zemes cilvēku miesā. Dzīvoja. Kalpoja. Sagatavoja mācekļus. Nomira par mūsu grēkiem. Upur jērs. Samaksāja pilnu cenu. 3 dienas bija kapā. 3. dienā augšām cēlās. Ir dzīves un sēž pie Dieva labās rokas un savu svēto garu šeit. Amen. Kas tam netic, tas ir lielākais grēks. Un lūk, Jānis Kristītājs faktiski apšaubīja izdarīja lielāko grēku. Viņš apšaubīja. Šis lielais dievvīrs, par ko rakstīts, ka viņš ir Ēlija, kam jānāk. Viņš apšauba un vēl saindēja mācekļus. Nu, bija arī tādi attaisnojuši iemesli, viņa vajāšanas un tā tālāk. Taču, šaubas. Un kad mūsu dzīvēs notiek šādas lietas, kad mēs sākam šaubīties, kad mēs sākam apšaubīt, kad mēs zinām, kas jāmaina un kategoriski atsakamies mainīt. Ja dienas, nedēļas, mēneši, gadi. Bet ir labā vēsts. Jēzus skatījās uz Jāņa Kristītāju citādi nekā Jānis Kristītājs pats. Es tev, to, ko tu tūlīt dzirdēsi, nu, es neteikšu tā, ka tev matstāvs sacelsies. Bet svētais garš tev aizskars un nomierinās te. Es zinu, ka daudz cieš no apsūdzībām, nepamatotām. Jā, tu jau esi šāds tās itnē kāds, un tas ir taisnība. Bet kurš nav tāds? Kurš no mums ir baigi ideālais, perfektais, stabilais? Kuram vienmēr viss izdodas? Un neatkarīgi no tā, ko tas izdarīs, ko tu nevēlies darīt, kā tu nevēlies augt, kur tu esi nobremzējis, neatkarīgi no tā, kad tas apšaubīs pat Jēzu Kristu kā Dievu. Kad pie Jēzus atnāk šeit Jāņa Kristītājiem mācekļiem, saka viņam to visu, ko atbild Jēzus? Viņš saka, redzi, ejiet apakaļ un pasakiet Jānim. Aklie redz, tīzlie iet, kurliet dzird, un nabagiem tiek sludināt priekvēs. Viņš sūtīs apakaļ. Un pēc tam viņš saka, viņš turpina. Kad tie aizgāja šie mācekļi, Jēzus sāk runāt par ko? Par Jāņa Kristītāju. Kādas ir viņa domas? Tātad kā domāja mācekļi, kā domāja Jānis par sevi, kā domāja Jānis par Jēzu, bet kā domāja Jēzus par Jāni? Skaties, kā viņš domāja. Kad tie aizgāja, Jēzus sāk runāt uz ļaudīm par Jāni. Ko jūs esat izgājuši 1000 skatīt? Vai kādu niedri, ko vējuši šurp turp šauba? Jēzus saka, Jānis nav nekāds šaubīgais un nav nekāda niedre, kurš tāda vējuši šurp turp šauba. Jānis reāli šaubījās. Jēzus saka, viņš nešaubās. Jēzus redz savādāk tevi, citādi, un viņš domā par tevi citādi, viņš tic tev, amen! Vai tu pats šaubies? Pats izdara kļūdu, bet Jēzus tic tev. Saka, Jēzus tic man. Amen. Jēzus tic man. Viņš saka, viņš nav nekāda niedre, ko vējuši šurp turp šauda. Ja ko jūs esat izgājuši redzēt? Pravieti? Es jums saku, tas ir augstāks nekā pravietis. Jēzus saka, viņš ir augstāks nekā pravietis. Neatkarīgi no tā, kā viņš jutās. Jānis. Es neesmu cienīgs būt pravies vai kaut ko tamlīdzīgi. Es Dievas apšaubījis. Bet Jēzus saka, viņš ir pravies. Lielāks par pravieti. Tālāk. Šis ir tas, par ko ir rakstīts. Es sūdu savu eņģeli tavā priekšā, kam būs tev ceļ sataisīt. Un neviens nav cēlies lielāks par Jāņa Kristītāju. Viņš ir Ēlija, kam bija jānāk. Jēzus paliek pie sava. Viņš ir lielāks par visiem. Viņš ir labākais.
un viņš izpildīs savu misiju. Viņš ir savā amatā un paliks savā amatā. Viņam ir savs Dieva aicinājums, un viņš izpildīs savu Dieva aicinājumu. Neatskatoties no tā, ka viņš pats šaubās, Jēzus nešaubās. Tu šaubies, Jēzus nešaubās. Tu krīt, Jēzus ceļ. Tu domā negatīvi, Jēzus domā pozitīvi. Viņš tic tev. Paldies Dievam, ka kāds par mums tic. Saki, Jēzus tic man. Tātad Jēzus ir, Jānis ir nešaubīgs un izdarījis pareizes izvēles. Tā domā Jēzus. Jēzus domā, ka Jāņa aicinājums ir lielākais iespējamais vispār vesajā darībā. Ka Jānis izdarīs savu kalpošanu līdz galam un sataisīs Jēzuma ceļu. Un Jānis ir īpašs un lielākais. Un viss, kas ir rakstos par viņu rakstīs, viss piepildīsies. Viņš ir īpašs. Jēzus ticēja un domāja par Jānu kā par īpašu. Tu esi īpašs Dievam. Lai arī varbūt tev tā neliekās reizēm, es domāju, ka ne tikai reizēm, bet tev pamatā tā neliekās. Taču tu esi īpašs Dievam. Pasaka kaimiņam, nu pasaka trīs cilvēkiem, tu esi īpašs Dievam. Tu esi īpašs Dievam. Halleluja. Halleluja. Vai tev patīk to, ko tu dzirdi? Vai svētās gars pieskaras? Nomierina, iepriecina. Jūs abas noteikti iepriecina. Es redzu pēc sejām. Viņš ir žēlstības pilns. Viņš ir brīnišķīgs. Un Jēzus ir ticīgs. Jēzus ir ļoti ticīgs par mums. Viņš tic vairāk nekā mēs paši to spējam. Un tad nu, ko tad Jēzus saka? Jūs esat, kas mēs esam. Jūs esat. Kā jau es teicu, es mīlu tevi, Jēzus saka. Es domāju citādāk par tevi, kā tu par sevi. Es ticu tev. Tu to izdarīsi. Tu esi. Tātad, jūs esat. 1. Korintiešiem 6.11. Jūs esat svēti. Kļuvuši. Jūs esat svēti. Ja tev šķiet, ka tu esi netīrs, nepietiekami labs, tad zini, kad Jēzus ir uzņēmies visu tavs vaibs un tavs sērgs, un Dievu priekšā tu esi tīrs un svēts. Amen. Ja tev ir attiecības ar Dievu, tu esi pieņemts Kristus upuri. Tu maksā cenu, lai dzīvot svēts, dzīvi, draugs. Tu esi svēts. Arī tad, kad tu paspēj sev tā nedomā. Tu esi svēts. Svēts jūs esat. Tas jūs esat. Saki, es esmu svēts. Es esmu svēts. Tas nozīmē nodalīts Dievam, piederošs Dievam. Tas nav atceļams. Tu esi Dieva bērns. Jūs esat svēti. 1. Korintiešiem 7.23. Jūs esat dārgi atpirkti. Jūs esat dārgi atpirkti. Tad tu esi atpirkts. Pie tam vēl dārgi atpirkts. Ar šī nevainojumā jēra asinīm. Saki, es esmu dārgi atpirkts. No kā? No grēka varas, no visām atkarībām, no elles, no pazašanas, no slimībām, no nabadzības. Tu esi atpirkts. Atpirkts no grēka un vēlna varas, no pasaules un pieder Dievam. Saki, es pieder Dievam. Lūko, saka Jēzus, viņš tic. Un viņš saka citādi, kā tu pats reizēm par sevi domā. Efeziešiem 2.5. Jūs esat izglābti. Jūs esat izglābti. Saki, es esmu izglābts. Tā tu esi izglābts no pasaules, izglābts no pazašanas un tev pieder debesis. Izglābts. Tu esi jauns cilvēks, kas bijis ir pagājis, viss ir taps jauns. Ja tas šķiet, ka tev nav nekādas izmaiņas, Jēzus saka tev, jūs esat izglābti. Ja tu nezini, kur tu nonāks pēc nāves, Jēzus, tu esi izglābts. Kolosiešiem 3.1. Jūs ar Kristu esat augšām cēlušies. Mēs esam augšām cēlušies. Līdz ar Kristu. Viņš nomir, trīs dienas bija kāpā un augšām cēlās. Mēs līdz ar viņu. Grēkiem esam miruši un augšām cēlušies jaunai dzīvei. Neatkarīgi no tā, kāda mēs esam izglābti un augšām cēlušies. Augšām cēlušies. Saki, augšām cēlušies. Amen. Romiešiem 6.11. Jūs esat miruši grēkam. Mēs kopā ar Jēzus Kristu esam miruši grēkam. Mēs varam negrēkot. Mēs varam uzvarēt grēku. Saki, es varu negrēkot. Jo esmu miris grēkam.
Esmu mīris grēkam, un es varu negrēkot. Es varu negrēkot. Saki, es varu negrēkot. Es varu negrēkot. Cilvēks sastāv no dvēseles, no gara dvēseles un miesas. Es atkārtoju kārto reizi. Gars, kur mājo Dievu gars, mūsu gars, kurš ir kopā ar Dievu gars, kas mājo mūsos. Pēc tam ir dvēsele, prāts, griba, emocijas, pēc tam ir miesa. Kad mēs Jēzus pieņemam svētās gars, iemājam mūsos, mēs kļūsim svēti darīti, taču mums ir jāpārveido savus prāts, ar savu gribu jāpieņem lēmumi. Un arī emocijām ir vajadzīga ziedināšana. Un arī miesai ir vajadzīgs kontrolēt savu miesu, tāpat kā tiek kontrolēts mūsu gars. Un tas ir process. Ja mēs esam miruši grēkam un varam negrēkot, jebkurā gadījumā tas ir process. Solis pa solim. Grēks pēc grēka atkrīt. Un svētās gars maigi norāda. Tagad to un tagad to mēs augam. Kad mēs esam garā, jaunu darīt, tā arī pie savu prātu mēs atjaunojam un tā arī pie savas miesas mēs kļūstam svēti darīt. Mēs varam negrēkot. Esam miruši grēkam. Jūs esat miruši grēkam. Saka, es esmu miris grēkam. 1. Pētera 2.24. 1. Pētera 2.24. 1. Pētera 2.24. Viņš uznesa mūsu grēkus savā miesā pie stāba. Un ar viņa brūzēm jūs esat dziedināti. Zirdi? Jēzus saka, jūs esat, tu esi dziedināts. Tu esi slims? Tu saki, es esmu slims? Man ir iekaisums? Esmu klips? Akls? Kuls? Iekšējie orgāni kaut kādi problēmas? Bet Jēzus saka, jūs esat dziedināti. Viņš domā labāk nekā tu pats par sevi. Un nav svarīgi, kā tu jūties. Ir svarīgi, ko saka Dieva vārds. Jūs esat dziedināti. Ar viņu brūzēm esat dziedināti. Saka, es esmu dziedināts. Amen. 1. Korintiešiem 3.18. Jūs esat Dieva nams. Jūs esat Dieva nams. Tad mēs esam Dieva nams, kurā mājo svētās gars. Dieva templis. Tava miesa ir māja, kurā mājo Dieva gars. Halleluja. Jūs esat Dieva nams. Jāņa 13.11. Šeit ir ļoti interesanta rakstuvieta. Ne visi jūs esat tīri. Ne visi jūs esat tīri. Un zini, ko, kam to teica Jēzus? Viņi baudīja vakarēdienu. Ar mācekļiem. Un viņš to adresēja uz Jūdu. Uz Jūdu, kas nodeva par 30 sudraba gabaliem Jēzus Kristu. Ne visi jūs esat tīri. Bet klausies, vai tad nav taisnība, ka tīri nebija tur daudzi? Vai nav taisnība, ka arī Pēters nodeva Jēzus Kristu? Tad kāpēc Jēzus saka, ne visi jūs esat tīri, bet adresēt to tikai vienam cilvēkam, Jūdam? Ne visi jūs esat tīri. Tāpēc, ka Jēzus nesaka, ka Pēters ir netīrs, kaut arī viņš nodos. Pēters vienkārši sagrēkoja vājumu brīdī, pats neticot, ko saka un dara. Saproti? Bet Jūda bija pieņems lēmumu. Jūda neticēja Kristum. Tas, ko es teicu pašā iesākumā, Jūda neticēja Kristum. Ja tik vienkārši par 32 gabaliem varēja nodot Kristu, ja tieši par viņu, nu, kur loģika, kāpēc tikai viņš nav tīrs, visi grēkoja, bet kāpēc tieši viņš nav tīrs, viņš neazina Kristu, ne viņa upuru, ne viņa asins, viņš neazina to. Es domāju, ka priekš Jūdas Jēzus bija vienkārši pravietis, skolotais, mācītais, kaut kas no kā var kādu labumu gūt. Bet ne Dievs. Un tāpēc Jēzus saka, ne visi jūs esat tīri. Es pat domāju tā, ka kāds nodzēries tips, totāli smirdīgs tips, kurš atnāks uz draudzi, nosēdīsies aizmugurē rindā,
Viņš var būt labāks Dieva priekšā par skaisti uzkoptu kalpotāju priekšā šeit. Viņam būs viena būtiska atšķirība. Viens var atzīt Kristu, otrs nē. Nu jā, tu esi pieredzis mūsu draudzēm. Mēs šeit skan patiesību iebērni no kancels. Mēs Dievu pielūdzam un dzīvojam viņa gribā, bet ja tu pasīsies plašāk, vispār kristīgo draudzi, diemžēl pati draudze neazīst Kristu. Viņam ir daudz ceļi pie Dieva, dažādi ceļi pie Dieva. Tur ir sajaukums, jogas un dažādas citas lietas draudzē. Draugi, lūk, tie ir tie smagākie grēki. Tās ir lietas, no kurām, ar kurām Dievs nevar tikt galā. Ja mēs neatzīstam viņu par savu glābēju, Dievs nevar mums palīdzēt. Viņš nevar mums celt. Tikai Jēzus asins. Saka, tikai Jēzus asins. Ja tu esi pieņēmis Kristus upuru, Kristus asins, tu esi šīs uz svētas darīts. Un tāds bija Pēters. Ja Pēters kļūdījās, viņš cēlās un gāja tālāk. Un viņam Jēzus nesaka, ka tu esi netīrs. Tu esi tīrs. Halleluja! Ja tu pazīsti Jēzus personīgi, neatkarīgi no tā, kā tu šodien pat dzīvo, ja tu centies. Tu esi tīrs. Amen! Saka, es esmu tīrs. Es esmu tīrs. Jāņa 15:14. Jūs esat mani draugi. Jūs esat mani draugi. Ja tas šeit, ka Dievs ir tāls, nepieejams un bargs, onkuls, kurš soda par grēkiem, un ar to vien nodarbojies, kā meklē, kur sodīt, kur sasis piekaut, tad Jēzus saka savādāk. Viņš saka, jūs esat mani draugi. Amen. Draugi tā nedara. Draugi negaida izdzību, lai piekaut tevi, lai iedzelt tevi. Draugi mīl tevi. Amen. Īsi draugi mīl tevi, gan priekot, gan bēdās ir ar tevi kopā. Nevis gaida izdzīvi, kā no tevis novērsties. Jūs esat mani draugi, Jēzus saka. Tev patīk, ko tu dzirdi? Tikai rakstvietas, faktiski. Tikai rakstvietas, bet kas? Dievs sūtīja savu vārdu un dziedināja viņus. Galatiešiem 4:6. Jūs esat bērni. Jūs esat bērni. Mēs esam bērni. Ja tev šeit, ka tu esi kaut kāds tāds Dievam objekts priekš Dievu, vienkārši objekts. Jeb karavīrs, jeb kalpotājs, draugi, pirmkārt, tu esi viņa bērns. Jēzus domā savādāk. Ka tev, ja tu domā, ka Dievam no tev kaut ko tikai vajag, ka viņš kaut ko grib, tu izpildi, kaut ko izmaina, nē. Pirmkārt, tu esi viņa bērns. Saka, es esmu Dieva bērns. Amen. Un man ir tētiņš debesīs, kas man mīl. Galatiešiem 4:28. Jūs esat apsolījuma bērni. Kā Īzāks. Ne vienkārši bērni, bet apsolījuma bērni. Ko tas nozīmē? Abrahamam Dievs apsolīja dēlu. Īzaku. Apsolījuma dēlu. No kura celsies Izraels. Taču notika tā, ka viņi ar savu sievu centās, bet nevarēja uztaisīt Īzaku. Un pati sieva pamudināja Abrahamu iet pie savu kalpones, pie Hagars un uztaisīja Ismaēlu. Un mēs šodien redzam visu arābu cilts un visu islamu šodien, tas ir Ismaels. Abrahams pacentās pats. Nenocietās, paklausīs sievas balsī. Bet vēlāk piedzimī Īzāks. Un esam radušies mēs. Kas tas ir? Apsolījuma dēls. Tas ir gribēts. Nevis kaut kas pārsteigts, sasteigts vai kaut kas izrauts, bet gribēts. Dieva apsolījis un gribēts bērns. Tātad tu esi apsolījuma bērns, tu esi gribēts bērns. Dievs tevi ir gribējis, tu vienmēr esi bijis Dievs sirdī. Vēl tā, ka tu nebija piedzimis, vaļ esi, tu jau biji Dievs sirdī, viņš gribēja tevi. Tā kā vecāki grib savus bērns, tie, kas viņus grib, un tā viņi tur tais un tā tālāk, ka viņi grib. Viņi gribēti, šie citādi bērni nekā tie, kas nav gribēti, kad aborta palika kaut kāda, ja, kad palika pār no aborta kaut kas un izdzīvoja un tā tālāk. Ļoti negribēja, gāja izdarīt abortu, bet par saviem pārdomāja, lūk, nu tie nav gribēti bērni, un viņi ir citādi nekā tie, kas ir gribēti. Tas nav vienīgais nosacījums, bet tomēr, bet tu esi gribēts bērns, neatkarīgi no tā, kā cilvēki tevi ir gribējuši vai negribējuši, bet Dievs tevi ir gribējis, amen!
Saka, Dievs ir man gribējis, vienmēr gribējis un vienmēr bija viņa sirdī. Saka, es vienmēr biju viņa sirdī. Saka, es esmu apsolījuma bērns. Halleluja! Halleluja! Dos, kā es slavu tam kungam. Mateja 6:26. Mateja 6:26. Jēzus saka, vai tad jūs neesat daudz labāk nekā viņi? Viņš runā par putniem gaisā, ne tie sēne pļauj, bet debes tēvs tos baro. Vai jūs neesat labāk par viņiem? Tātad mēs esam labāki par jebkādu citu dzīvības formu. Tu esi labāks par kaķiem, labāks par suņiem, labāks par visu faunu un floru. Tu esi labāks par jebko, ko Dievs ir radījis. Par jebko. Saka, es esmu labākais. Amen. Ja tev pašam šķiet, ka kas tu esi tāds kaut kāds dzīvnieks, draugi, tu neesi dzīvnieks. Tu esi cilvēks pēc Dieva līdzības radīts. Un tu esi labāks nekā dzīvnieks. Saka, paldies Dievam. Esmu labāks nekā dzīvnieks. Kaut arī man ir dzīvnieciskas, kas tieksmes, un tomēr neesmu dzīvnieks. Halleluja, yeah, come on. Var tevi iepriecināt ar visām tavām dzīvnieciskajām tieksmēm un fantāzijām, tu tomēr neesmu dzīvnieks. Yeah. Vai tā nav laba ziņa? Vai tā nav laba ziņa? Amen. Tu neesi putns. Ērglis. Lai kā tu salīdzinās savu lovam un ērgļiem, tomēr tu esi cilvēks pēc Dieva līdzības. Un... Amen. Par jebkādu dzīves formu labāks. Jāņa 10:34. Jūs esat, nu te būs baigā problēma tūlīt. Skaties, jūs esat, kā domā, kas tur rakstīs? Jūs esat, nu, Jēzus par šo joku uzreiz gribēja nogalināt. Jūs esat, Jēzus par šo joku arī nogalināja. Jūs esat dievi. Obā! Jūs esat dievi, es esmu dievs. Mācītēm mārķi, tas ir pārāk daudz. Kā domā, no, kas mājā mūsos? Un... Kā Dievs mūs ir radījis? Vai viņš neņēma? No kā radīja? Vai bija kāds materiāls īpašs? No kā ir viss radījies vispār? No viņa. Mēs esam daļa no viņa. Mēs esam dievi. Jā, viņš ir Dievs. Mēs esam cilvēki. Mēs pilnvērtīgi funkcionējam tikai sadarbībā ar viņu. Viņa radība. Viņu mēs godinām, slavējam un pielūdzam. Taču Bībela saka, mēs esam dievi, ka mēs... Piemēram, Jāņa 14:12-14. Patiesi, Jēzus saka, es jums saku, kas man tic, tas arī tos darbus darīs, ko es daru. Un vēl lielāks par tiem darīs, jo es noju pie tēva. Tad Bībala saka, mēs varam darīt tos pašus darbus, tās pašas lietas, ko darīja Jēzus Kristus. Mēs varam radīt tāpat, kā rada Dievs. Tas viss ir mūsu ticības jautājums. Cik mēs esam dievi. Nu, tu vari kaut ko pateikt pret Bībeli, jūs esat dievi rakstīts. Un Jēzus šeit pierāda, ko jūs, ja jau Bībala saka, ka jūs esat dievi, ko tad jūs, ja rakstos nosauc par dieviem, uz kuriem attiec šie vārdi, raksti nevar būt atcelti. Jēzus saka, nevar būt atcelti, mēs esam dievi. Dieviši, prinči un princeses, dieva bērni, karaļa bērni, visuma valdnieka bērni. Halleluja! Paliek labāk šodien jau? Vēl labāk paliek, to jums būs vēl labāk. Pirmā korintiešiem 6:2. Jūs esat pasaules tiesneši. Pirmā kora 6:2. Jūs esat pasaules tiesneši. Mums pieder neierobežota vara. Tu domā, ka vara ir Putinam, vara ir Obama vai kā citāt? Nē. Viņam vienam pieder vara. Un mēs, viņa ķēniņi un priesteri, mēs esam pasaules tiesneši. Mums pieder vara. Mums pieder vara. Saki, man pieder vara. Pasaules tiesneši. Tu zini to, ka pēdējos laikos, kad draudzes tiks paņemti prom pie Kristus, tieši mēs būsim tie, kas tiesās. Kas valdīs. Neierobežoti. Tu esi lasīts to Bībelē. Ka mēs spriedīsim tiesu. Svētie valdīs. Nāks mūsu impērija, mūsu laiks, un ir jau atnācis.
Tikai pasaulē vēl šis tas ir jāpaveic. Šur tur vēl var ir jāsalauž. Un 1. Jāņa 2.13. Es gribēju tev pateikt, es mīlu tevi. Man ļoti patīk katru svētdienu, kas var būt šeit. Man patīk katru mājas grupiņu, kas var būt kopā ar jums. Es turpinu. 1. Jāņa 2.13. Jūs esat uzvarējuši ļauno. Jūs esat uzvarējuši. Mēs esam kas? Var pateikt to skaļi. Es esmu. Es esmu. Es esmu. Es esmu. Mēs esam. Tu esi. Mēs esam. Viņa ir. Viņš ir. Viņi ir. Tu esi. Es esmu. Mēs esam uzvarētāji. Halleluja! Tu vari pieveikt jeb kādu huļigānu. Jeb kādu huļigānu, kas ielauzies tavā dzīvē. Jeb kādu problēmu. 20. Gadsimta sākumā dzīvoja kā cilvēks Jones Lakes. Es viņa biogrāfijas esmu vairākas lasījis. Un šonadēļ izlasīju atkal kārtējo grāmatu. Un tas bija tieši par viņu. Viņa biogrāfiskā, nu, ne viņa paša rakstīta. Vīrs, uz kura rokām medicīniski to pierādīja, kad viņš gāja pie mēra slimniekiem, uz viņa rokām viņš aizsaka šo slimnieku, viņš lūdz par viņa baktērijas, mēra baktērijas, uz viņa rokām vienkārši nomir. Ārsts to visu pārbaudīja, mikroskops tā tālāk, un viņš nomirst. Uz viņa rokām baktērijas nomirst. Brīnum un zīmes. Viņš kalpoja gan Afrikā, kalpoja Amerikā. Bet viena tāda epizode par huļigāniem. Dienvidāfrikā viņa bija liela draudze, kur viņš kalpoja. Un tā tev nav Latvija, kur nav vajadzīgs sēdes apkārt draudzē, bet tur bija vajadzīga liela sēta, liela žoga. Liela sēta, liela žogs apkārt. Cilvēki ir daudz, arī slavēšanā cilvēki ir daudz. Un Jones Lakes, viņš pats miesas būvu, viņam bija tā neko, svārs ar tā neko, bet pats pēc dabas miermīlīgs. Bet nu, kas zina svaidījumā, visu ko var izdarīt. Un viņš ievēro, karā dievkalpojumā huļigāni ir pārlīduši pāršēta sētai un zogās uz skatuvi. Tātad pa vairākām vietām tie huļigāni lien uz skatuvus un grib traucēt dievkalpojumu noris. Un Jones Lakes pagrāba pirmo aiz apklausumais kabatas biksēm un izsiež pa logu. Pagrāba otro, izsiež pa logu un trešo izsiež pa logu, pārī aizbēg. Un interesanti, kad šie cilvēki piezemējās, viņam nekas nenotika. Viņi nelauza sprandu, nesalauza rokas, neatsita nieres, neko tam līdzīgu. Vienkārši piecēlās un aizbēg. Nu, tas iespējams tikai svaidījumā. Izmest pa logu cilvēku un nestraumēt viņu. Un vispār vienam pašam tik galā ar veselu baru huļigāniem. Vienpersoniski. Nu, tas varbūt nav no labākajiem notikumiem viņa dzīvē. Bet nu, katrā ziņā viens no interesantākajiem. Un tu var tieši tāpat katru savu problēmu. Kad tu zini, kur tos svaidās, kas norāda. Kad tu zini lietas, kas ir jāmaina, lai cik gadi ir pagājuši, draugs, tu var paņemt jebkuru huļigānu aiz apakls, aiz kabats, bikš un izsviest. Un tev nav jāvēlās, lai nekas nenotikt viņiem. Kā tev daļa? Tu izsvied viņus. Saki, es varu tik galā ar jebkuru huļigānu. Amen. Halleluja. Es ar acīm meklēju vienu meiteni. Vienu meiteni.
Vai cik grūti kaut ko šajā draudzē atrast ir pēdējā laikā? Mums jau vairākas nedēļas pēc kārtas grupiņu apmeklējums uz papīra ir reālais apmeklējums. Ir pāri 400 cilvēkiem regulāri jau. Es meklēju Lindu. Ah, Linda, reka turīt, ja? Redzi, Linda, kas, kurai sen bija, kā ārsts teica, ja būtu morgā ar visu savu bībeli, kurai bijusi neskaitāmās, skaitīt jau droši vien var, bet reanimācijās un komās, slimības dēļ, kurai uzsēdināta uz morfiju un tā tālāk jau stipras sāpes, kurai bija sen bija jābūt mirušai, kurai abas divas nieras nestrādāja, kurai gribēja izņemt nieras un likt mākslīgās, transplantāciju, kurai vienkārši vēders nāca, pasamās sevis vaļā, pēkšņi, ja, tur kaut kas sašūts, atnāk uz inkontra, atnāk vēders vaļā, visādi joki tur to Linda mums bija. Un zini, viņa nesen atvēra savu mājas rupiņu. Un mājas rupiņā ir cik cilvēki? 5 cilvēki. 5 huļigāni. Un tu saki, ka tu vesels cilvēks nevar tikt galā ar huļigāniem. Ar savu dzīvi nevar tikt galā. Ja Linda varēja, esot tādā stāvoklī, ticot, protams, ne jau viena pati, Jēzus tic par viņu, mēs ticam par viņu. Taču viņa šobrīd ir kur jau? Un kur es tu? Saka, es varu tikt galā ar jebkādu huļigāni. Amen. Halleluja. Tālāk, 2. Korintiešiem 8:7. Jūs esat sekmēm bagāti visās lietās. Je. Saki, es esmu bagāts visās lietās. Nav naudu, nezinu, kā samaksāt rēķinus. Jēzus labāk par tevi domā nekā tu pats. Tu esi bagāts. Amen. Tu esi bagāts visās lietās. Romiešiem 15:14. Jūs esat krietni apveltīti ar visu atziņu un spējīgi citu citu mācīt. Tātad, ko saka Jēzus? Ka tu esi gudrs, tu esi saprātīgs. Saka, es esmu gudrs. Ja skolotāja tev teica, es zinu, ka man skolotāja Zariņa atceros tā bija. Es gāju 2. vai 3. Klasītē. Es skrēju pa koridoru un kliedzu Heil Hitler! Es biju saskatījies filmas, un man ļoti patika tas vārds formas, un Heil Hitler, un es skrēju savus, un mēs neko nesapratu vispār, ko es tur daru. Viņi man gribēja uz koloni aizsūti par to. Viņi bija tā ļoti briesmīgi skolotāji. Un vienreiz no dusmā viņi man kā pieķērās klāt, viņa tā ķērs, tu esi lupata! Lupata tu esi! Ja tev šķiet, ka tu esi muļķis, tu esi lupa, tā tālāk, un nesaprāt, un neko nevar iemācīt, neko nevar saprast kaut kas to galvu kārtībā, tad Jēzus domā par tevi nedaudz savādāk. Nedaudz savādāk. Viņš saka, tu esi spējīgs pat mācīt. Tu esi gudrs un saprātīgs, un tu esi spējīgs pat mācīt citus. Tu pat spēj atvērt savu mājas grupiņu un vadīt. Amen. Saka, es varu atvērt grupiņu. Un pamēģinu tik neatvērt vienreiz. Un pamēģini tik neatvērt savu mājas rupiņu. Un vienalga, kāds tu esi, ar ko tu tur cīnies, tu atvērsi savu mājas rupiņu. Poņel, saprat, Ferštēn? Understand? Pravina? Aha, jā? Saprati, tu atvērsi mājas rupiņu. No manis tu nekur neliksies. Ja tu apmeklē šo draudzi, tu atvērsi savu mājas grupiņu. Un nu svarīgi, ko tu tur nodarbojies un kas tev tur ir. Man vienalga, atver grupiņu, saprati? Es vēl tās gatavs, man vēl tās, man vēl šitas. Tad man pie vienas lietas, kas tev tur ir. Atver grupiņu, ved cilvēks pie Dieva, amen. Tu esi spējīgs mācīt. Ej, izeji Bībeles skolu, izeji Encounter, nokrasties. Un atver savu mājas grupiņu, amen. Lūk tā. Un tu nevis nedaudz esi apveltīts ar gudrību, bet Jēzus saka, jūs esat krietni apveltīti.
krietni apveltīti ar visu atziņu un spējīgi mācīt. Amen. Un spējīgi pamācīt. Saki, es esmu krietni gudrs. Saki, man ir baigās mazene. Saki, man nereāls mazene strādā vispār. Es esmu nenormāli gudrs. Es visu varu izdomāt. Saki, es visu varu iemācīties. Es visu varu izprast. Man ir baigās mazene. Es brīnos, kā visu laiku nezināju to. Es brīnos, kā neesmu izmantojis to potenciālu smadzenēm, kas man ir. Pasaka Emņam, tev baigās smadzenē. Galatiešiem 5:13. Jūs, brāļi, māsas šeit neietilpst. Esat brīvībai aicināti. Jēzus saka, jūs esat brīvībai aicināti. Brāļi, apsveicu. Māsas, pagaidiet. Paskaidrošu, kāpēc tā ar jums ir. Ar jums ir tā, tāpēc, ka Ādamu radīja pirmais Dievs. Un tikai pēc tam sievieti. Bet patiesība ir tā, tas bija joks. Nezinu, tās neveiksmīgs varbūt, bet Dieva priekšā nav ne sievietes, ne vīrieši. Dieva priekšā ir cilvēks. Tātad, brāļi un māsas, jūs esat brīvībai aicināti. Tu esi piedzimis, lai būtu brīvs. Saki brīvs. Es esmu brīvs. Brīvs. Jūs iepazīsiet patiesību, tu kas guļrs. Un patiesība jūs darīs brīvus. Es nevaru to, es nevaru šito, man tādu atkarību. No tā nevaru atteikties, bet tu esi brīvs, amen. Pirmā korintiešiem 12:27, nu jau uz beigām, ja kas vispār. O, cik žēl. Jūs esat Kristus miesa un katrs par sevi locekļi. Jūs esat Kristus miesa, iedomājies? Tu esi Kristus daļa, miesas daļa. Draudzes daļa un katrs par sevi personību. Tad tu esi personība, saka, es esmu personība. Tu esi padomājis par to kādreiz vispār, ka tu esi personība. Tu kaut kas esi, kaut kas nozīmīgs. Vai tu neesi nekas, tu esi sviests kaut kāds, ja? Kas tu esi? Sviests? Vai personība? Es esmu liela personība, saka, es esmu liela personība. Aha, ļoti nozīmīga. Pats Dievs mani mīl un mani vērtē, amen. Un man baigās smadzenē ir. Personība, bet tomēr daļa no kopuma. Daļa no Kristus miesas, daļa no draudzes. Forši. Tu esi baigā personība, baigā smadzenē un tomēr tu esi daļa no draudzes. Ko tu gribēji pateikt ar to? Neko, vienkārši tā Jēzus saka, jūs esat un visi. Varbūt kādam tas palīdzēja, ka tu neesi viens, tu esi daļa no draudzes un daļa no Kristus. Tālāk, 2. Korintiešiem 7:3. Nu būs tāda interesanta lieta. Jūs esat mūsu sirdīs, Pāvils raksta Korintiešiem, jūs esat mūsu sirdīs, lai mēs kopā mirtu un kopā dzīvotu. Tātad jūs esat Dieva un konkrēti kalpotāji sirdīs, tu neesi viens. Jūs esat manā sirdī. Mani tuvākie kalpotāji, man tuvākā komanda ir manā sirdī. Es viņus mīlu. Es jūtu mīlestību pret viņiem. Viņi ir manā sirdī un vienmēr tur paliks. Vienmēr tur paliks. Un jūs visi esat manā sirdī un tavā grupas vadītājas sirdī ir vieta tev. Tu esi viņas sirdī. Vairāk vai mazāk, bet tu tur kaut kādā veidā esi. Tātad tu neesi viens, tu esi kāda sirdī. Un tāds ir Dieva prāts, Dieva griba, ka kādā veidā Jēzus mums tic, arī caur cilvēkiem. Caur cilvēkiem, galā arī šīs rakstuvies, ko mēs lasām, ir cilvēks lasa viņus, un cilvēks viņus ir rakstījis, saņēmis no Dieva un rakstījis. Tev paliek tā labā kaut kā, ka, piemēram, mācīties pasaka, ka viņš mīl tev. Patiek kaut kā labāk, siltāk, ka viņš saka, tu esi manā sirdī.
Mums ir svarīgi, ka mūs kāds mīl un ka mēs mīlam. Ārkārtīgi svarīgi. Dievs tā mūs ir radījis, lai mēs mīlētu. Un lai mūs mīlētu. Jūs esat mūsu sirdīs. Un 1. Korintiešiem 9.1. Vai jūs neesat mans darbs, mūsu kungā Pāvils saka. Tātad Dievs tic par mums, caur cilvēkiem, un mēs esam konkrētu kalpotāju darbs, veidojums, gods un prieks. Lūk, 15. Nodaļā 1. Korintiešiem 31. Jūs esat mans gods, jūs esat mans gods un prieks. Tas, kas mēs esam šodien, kas jau apmeklē draudzi un ir mājas grupās, kas klausās svētrunas, tu tās nekļūti tikai pats no sevis. Tu esi konkrēts cilvēku darbs, kas tevi ir ieguldīts. Tas ir konkrēts darbs. Lūk, kāpēc ir tik smagi, ja kāds, kurā tu esi ieguldies, kur tu esi mīlējis, viņš pats līdz cepuru un pasūta tev uz vienu vietu. Tas viss ir jāpārdzīvo, un mēs to pārdzīvosim. Nē, nekas tagad tās nav noticis pēdējā brīdī, bet es zinu tāds brīži, un tie ir smagi brīži, ļoti nepatīkami brīži, ka tas, ko tev mīl, tev vienkārši uzliek. Mēs esam citu kalpotāju cilvēku darbs. Un tu esi viņas sirdīs. Mēs esam Kristus miesa. Mēs esam maize. Katrs par sevi, ka mēs laužām. Katrs par sevi personības un tomēr daļa. Mēs esam viens otrs sirdīs. Vienoti. Tad Dievs tic par mums caur cilvēkiem. Un 1. Pētera 2.9. Jūs esat izrazēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbs. Tātad mēs esam ķēniņi, priesteri, svētajā, valdnieki un piederam Dievam, lai celtu Dieva valstību. Saka, esmu priesteris, ķēniņš, valdnieks, Dieva īpašums. Kāpēc? Lai celtu viņa valstību. Tātad mēs esam ne tikai tas, ko mēs visi tikko minējam, bet arī tie, kas ceļ viņa valstību, kas strādā viņa darbā. Mateja 5.13. Jūs esat zemes sals. Tātad mēs esam sabiedrības labums un vienīgā cerība. Saki, es esmu sabiedrības labums un vienīgā cerība. Mateja, tā ir pēdējā rakstuvieta, Mateja 5.14. Jūs esat pasaules gaišums. Pilsēta, kas stāv kalnā, nevar būt apslēpta. Tātad mēs esam vienīgie evaņģēlija izplatītāji. Jūs esat, Jēzus saka. Ja tu domā, ka tu nevar evaņģelizēt, ja tu domā, ka tu nevar glābt cilvēkus, ja tu domā, ka tu nevar raut ārā cilvēkus no tumsas, Dieva vārds saka, jūs esat pasaules gaišums. Tu gribi vai ne? Tu esi pasaules gaišums. Un tu esi aicināts kalpot. Tu zini, ka Jēzus tev tic. Nekad nepadodies. Nekad nepadodies. Jēzus tev tic. Es tev ticu. Un noslēgumā neliels īsts stāstiņš par no Leika dzīves, žena Leika dzīves, ko vakar lasīja. Tātad, Dienvidu Āfrikā kāds metodistu sludinātājs, un teikšu tā, mācītājs, kuram bija 73 gadi, 10 dēli un 3 meitas. Visi 10 dēli bija mācītāji. Visi 10. Un Leiks pats saka, ka viņš nezina otru tādu ģimeni. Tāda brīnišķīga ģimene kā šī. Tad šis te 73 gadus vecais vīrs, nezinu kāpēc, bet saslim ar kādu nopietnu slimību. Un bija briesmīgs sāps, un tas bija ļoti ilgstoši.
Un sāks bija tik liels, un viņa slimība bija tik progresējusi, ka viņš vienkārši gulēja, viņa apkopa, baroja narkotikām, baroja morfiju. Viņš tur konvulsijās par to gultiņu, tur kratās. Nu, viņa palūza aizlūgt par šo veco vīru laiku. Un par viņu bija rakstīts, ka viņš slimības un sāpju dēļ papildus morfijam, ko viņš ļoti lielos daudzumos lietoja, viņš izmēķēja 24 cigārus un izdzēra 2 litrus viskī katru dienu. Tātad morfijas lielās devās, 2 litri viskijas un 24 cigāri. Viņš guļ, smēķē, dzer viskī un durās. Nu, viņam palīdzoši. Pienas tikai, kastas. Lūk, tāds onka, sludinātājs, pastors. Es nedomāju, tas kaut kas baigi īpašais, lai sāps remdināt, bet nu, es tā neiesaku jums darīt. Saķers iesnes cigārs mutē uzreiz. Saķers kādu bronhītiņu uzreiz viskijas mājās. Vodka. Mācītājs sludināja, kā viens tur dienu Āfrikā tā darīja. Nu, viņš tā darīja. Un Džons Lēks ierodas pie viņa un lūdz par viņu Dievu. Un nekas nenotiek. Viņš ir parādis, kad viņš kā lūdz uzreiz viss notiek. Nekas nenotiek. Viņš turpina lūgt. Nekas nenotiek. Viņš izmēģina dažādas veids, viņš lūdz. Nekas nenotiek. Viņš nepārtraukti lūdz par šo cilvēku 16 stundas. 16 stundas viņš lūdz un nekas nenotiek. Pēc šī laika tas bija pagājis. Pēkšņi viņam attaust atmiņā Jesajas 53. Ar viņu brūcēm jūs esat dziedināti, un viņam kaut kas notiek iekšēji. Viņš sajūt Dieva pieskārījumu pats, un viņš, tas onka, tas paraziņš pāri, kājas plikas ārā, trīs par to gultu. Viņš pēkšņi ar varu būt sagrāba viņa plikās kājas. Jēzus vārdā! Un notiek momentāla dziedināšana. Momentāla dziedināšana, un pēc ilgāka laika viņš saka, es pastaigājos ar šo te vīru, pa viņa paša īpašumiem, kas sastāvēja no 50 tūzošiem apelsīnu kokiem un 50 tūzošiem citronu kokiem. Viņa pastaigājās, un šis vīrs stāstīja viņam, cik ļoti viņš mīl Jēzus. Un mācība ir vienkārši, cik bieži mēs padodamies pēdējā momentā. Pārāk bieži cilvēki padodas pašā izšķirošākajā brīdī. Nekad nepadodies, jo tu nezini, kurā brīdī nāk atbilde. Pasahēmijam nekad nepadodies. Un pasaka trīs cilvēkiem, es ticu tev. Un pasaka vēl trīs cilvēkiem, Jēzus tic tev, un es tev ticu. Ja tu esi šodien šeit, un tu nepazīsti Jēzu Kristu personīgi, tu neesi ieaicinājis viņu savā sirdī un savā dzīvē, tu tagad to vari izdarīt. Ja tu neesi pārliecināts, ja šodien tava dzīve beigtos, kur tu nonāksi? Ja tu neesi pārliecināts, ka tu būsi debesīs, tad šodien tu vari ieaicināt Jēzu savā sirdī un saņemt vislielāko balvu, vislielāko dāvanu no Dieva, mūžīgo dzīvību. Var nākt šeit, mēs lūksim, aicināsim Jēzus sirdī un nekavējies. Nāc, ņem līdz draugu, ja tu esi atnācis kopā ar draugu. Un Dievs tev gaida, Jēzus tev gaida. Viņš tev ļoti mīl. Viņš vēlas, lai tu esi glābts.
Šodien ir glābšanas diena. Šodien. Malači. Varbūt vēl kāds. Tad es lūkšu lūkšanu, un jūs pēc manis atkārtosiet, un var aizvērt acis, vienkārši saki to Dievam, lai tas no sirds. Visvarenais Dievs, Tu, kas radīji debesis un zemi, visu dzīvo un arī mani. Šodien es pieņemu lēmumu ticēt. Es ticu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, no Dieva nācis. Es ticu, ka Jēzus nomira pie krusta par maniem grēkiem un izlēja savas asinis, lai izpirktu mani no mūžīgas pazušanas ellē. Es ticu, ka trešajā dienā Jēzus augšām cēlās. Sēž pie Dieva labās rokas debesīs un ir šeit klātesoši caur savu svēto garu. Jēzu, es apzinos, ka es esmu grēcīgs piedzimis, grēkos dzīvojis un es pats sevi nevaru izglābt. Tāpēc es lūdzu, nāc manā sirdī, piedod visus manus grēkus, kļūsti par manas dzīves kungu un vadītāju. Paldies Tev, Dievs, no šīs dienas man ir jauna dzīve. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu, un viss, kas ir bijis, ir pagājis. Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Zāle var dot aplausu.